sveiciens. Beidzot, viss ir, lai varētu sākt likt kopā savu pirmo tainīvuku. Tie, kur skatījās video TV lietas kursā, ka man bija tas QX70, kurš ir mazliet lielāks par tainīvuku, bet jā, viņš, teiksim, neattaisnoja manas cerības un viņu, teiksim, uzlabot nebija ne mazākās vēlmes, kā rezultātā tas viss arī tika, teiksim, izjaukts un priekš tainīvūpu izmantošu no viņa kameru ar raidītāju. Pārējais to, lai pastāvu rezervas daļām gan jau noderēs. Tātad, šeit principā viss arī ir, lai saliktu kopā tainīvūpu. Kā pamatu es izmantoju visiem zināmo un populāro Enchine 010 kopterīti mazo un uz tā bāzes arī visu liksim kopā. Tātad, kā rāmis, tad mums būs rāmis no E010. Propelleri būs tie paši. Izmantosim motori gan jaudīgāki, jo stoka motori, viņi mazliet pa švaku esot, tāpēc tika iegādāti jaudīgāki motori. Tālāk, kas smadzenes izmantošu to pašu plati, un to kontrolieri, kas nāk uz Enchine 010, jo pakonsultējoties teica, ka tīri labi ar viņu lidot, kā rezultātā izmēģināsim palidot ar to, ir man arī no tā QX70, kas ir tas SPF3 Evo Brush kontrolieris, plus ir tāds, kad viņam jau ir iebūvēts moduli Safer Sky, un principā, jā, mēs varam tajā beta flightā, teiksim, konfigurēt, kā rezultātā mēs tur iegūstām makro, level un tā tālāk, tā kā, nu, mazliet it kā varam tur parakāties. Bet palidošu pašlaik ar to pašu plati, kas ir oriģinālā, it kā lidojot tīri ok, un nu jā, kā rezultātā arī domāju nemaz arī pašlaik viņu nelikt virsū. Bet nu jā, te mazliet padomājot, viņu mierīgi liela iekšā pēc izmēriem, viņa nav diezko lielāka. Tā kā, jā, šo mēs tad noliekam malā pagaidām. Tātad, plati, tā mēs izmantosim ordinālo, tas ir kubit E010, ja. Tālāk video raidītājs ar kameru, tad tie man nāks no tā QX70. Tātad, kas par kameru ir tā, kad principā varam arī uzlikt no parastās lineārās antenes. Tā, ka principā nāk viņu visur līdzi video raidītājiem un tā tālāk. Izjaucam viņu ārā un iegūstam, lūk, šitādu ten puļķi, kur ieliekot termotrubiņam, mēs dabūnam mazliet it kā tādu vieglāku konstrukciju. Tā kā, principā šito arī gribētu izmēģināt, kā ir, teiksim, ar to video kvalitāti, bet sākumā palidošu ar šo ten anteni, kura jau te ir virsū, turētājs mums būs kameras. Viņu, principā, mēs varam arī gumiju kaut kā tur piestiprināt, bet es pasūtīju šitādu ten printētu un liksim šo ten virsū. Ir arī no tā QX70, kurš arī der, bet viņš ir, nu, smagāks, lielāks, masīvāks. Tā kā, tā kā tam tainīvupam mums vajadzētu pēc iespējas viņu vieglāku, tad, principā, cīņu pa katru gramu, kā rezultātā, teiksim, griežam vadus nos, cik vien īsi varam, un, nu jā, tādā veidā dabūnam pēc iespējas mazāku svaru. Tālāk, ordinālā nāk līdzi baterijas, kas ir uz, tā, cik te bija, es jau aizmirsu, 150 mAh, 30C. Šitās arī mazliet par švaku būs, tāpēc es iegādājos uz doto brīdi Nanotech 200 mAh, 35-70C. Kā nav slikti, redzēs, kā būs lidos un tad jau manīs. Jāskatās vienīgi, kā būs to lādēšanu. Nu, man tā liekas, es nevarēšu pie savējā lādekļa pieslēgt visas četras uzreiz, lai paralēli lādētu, jo viņam nevar atslēgt, ja es nemaldos, bet jāpaskatās, nevar atslēgt to šo ten balansēšanas portu, kā rezultātā tad tur kaut ko ir jāmudrī. Nu jā, tālāk.
tālāk motori mums ir jaudīgāki nekā stoka paņemti. Tad ir konektors priekš baterijām, jo te arī visus konektors nost, lodējam visu klāt. No ko čakarēties visādiem konektoriem, viņi nav vajadzīgi. Tālāk, šis mums ir vienkārši, lai baterija turētos. Pašlaik ir paņemt no, izgriez ārā no tā, kas pirmais dabu par rokai gadījās, un tie arī tagad būs izmantoti no to brīdi. Tālāk, multiprotokolu modulis priekš vadības. Tātad, lai mums nevajadzētu vadīt ar stokā pulti, kur ir diezgan nērta, mēs iegādājoties lūk šādu ten moduli, dabūnam šo ten klāt pie taranis. Un viņam vēl dažādi ir tādi visādi spēļu kopterīšus mēs varam pieslēgt klāt. Kā rezultātā baigi forši mēs ar tarani varam vadīt, teiksim, tos pašus C010 un uzreiz arī vadība ir krietni labāka, krietni vieglāka nekā tām stoka pultīm, kuras ir nu, šausmīgas. Esiet diezgan uzmanīgi ar šo ten, jo viņš ir divās daļās un man jau vienam izdevās vienkārši. Es domāju, transportējot tur arī bija mazliet ielausis, tāpēc mazliet paliecot nonāca vienkārši tas lodējums, un visiem celiņiem vienkārši atrāvās nost un dabūja iegādāties jaunu. Tā kā, jā, tā kā to mēs arī tad liksim un slēgsim klāt visu. Tālāk tas viss izskatās. Tātad sākumā tad es gribētu pieslēgt motors klāt, paskatīties, vai viss šancē tātad pielaudēt motors klāt, ielikt moduli, paskatīties, vai viss lido. Un pēc tam liekam klāt video, jo kvalitāte laba, video kamerai to jau es patestējis, viss strādā. Tā kā, tagad tad sildīsim lodāmuru un lodēsim klāt motorus. Sāks tad ar motoru ievietošanu. Tātad šeit mēs zinām, ka mums būs priekša, šeit mums ir aizmūri. Un motora sarkano mums bija CV. Motors ielikām, tagad savilksim smuk iekšā vadus. Tā, izmērīsim arī attālumu, kur mums griez nost šito brīnumu konektoru. Tātad baterijas likšu apmēram tā laikam pa vidu, lai stāv. Mums sanāks. Mēram. Lai normāli paņemtu un nesprāst, laikam tā arī būs. Atceramies plusi mīnusi. Vādu laidīšu paukšpusīti, lai viņš būtu tā kā mazliet iespiests, kā rezultātā šeit apakšā viņu, nu, nelocīs viņu. Tālāk, tādā motoru vadiem galīgi pie pašas pamatnes laika, nu, negriez, ka, nu, nelodēsim gluži tā, bet, nu, ar mazu atstarpīti, lai tomēr viņiem būtu. Tā platko te varētu pacelt augšā pie lodēšanas vai kā. Es tā paskatījos un sapratu, ka varbūt labāk uztaisīt lūk tādu, nu, tā kā pīnīti, ne pīnīti. Un tad viņa vienkārši krietni tur labāk sēž iekšā un nu, tie vadi stingrāk tur turās un nenāk ārā. Tā kā paņēmu, sapinu viņus visus un arī nogriezīšu mazliet īsākus pēc idejas. Nafig, man viņi tik gari vajadzīgi.
Galu galā tik netaisies viņus bieži ņemt ārā, vai ne? Tā kā apmēram nomērīs un nogriezīs. Tā, motori mums ir pielodēti un principā tad slēgsim klāt moduli un pārbaudīsim, vai te viss strādā. Modulis mums liekas, protams, ka aizmugurē un vienkārši iespraužas iekšā. Iepriekšējā reizē man sanāca tā, kad liku vāciņu, viņš neuzlikās un sanāca kaut kā šitā paraut. Nu, kaut kā sanāca, un jā, tam man tās divas daļas atdalījās. Labi. Tā, principā es jau te visu esmu it kā uzlicis. Redzēju, strādās, nestrādās. Tā kā mēģinās. Ja viss strādās, tad parādīšu. Kā es tur visu esmu sabāzis iekšā. Jā, tad ieslēdzam. Welcome to OpenTX. Tā, ieliksim arī šitos ten uzreiz, lai bačas tā normāli. Tāda no čipa gumijas, kaut kādas ne gumijas, nu no iepakojuma. Video raidītājais, kad es nemaldos, kaut kāda tur bija. Un tas, lai baterijas stāvētu stingrāk. Varētu kaut kādu vieglāku materiālu atrast, viņš tāds diezgan pablīvs ir, bet nu, būs ok, sākumam pietiks. Es pietiks, bet nu, sākumam būs ok. Es tā varu izdomāt, ko vieglāku. Tātad, kā mums labāk baču likt, mums labāk šitā. Baterija arī stingri turās. Nu, stingri, bet nu, principā, pietiekam brīvi, lai viņu varētu, teiksim, kustināt. Un viņam, nē. Nekrist ārā. Tā, it kā lampas deg, tas jau mums vien ir labi. Tā, tagad mums vajadzētu, tagad ja es pareizi atceros šādi. Nekas nenotiek. Šā, nē. Ok, kaut kas nav. Tā, lampiņa it kā deg. Tā, jāpaskatās manuālī, kā tur īsti bija. Uz kuru pusi, ko mums vajag kustināt. Man liekas, ka vajadzēja šādi. Bet laikam nē. Welcome to OpenTX. O, aizgājam tomēr. Tā. Motori it kā strādā, tā paskatīsim. Tā, kas notiek, kad izslēdzam ārā, es turpinu lidot. Welcome to OpenTX. Tā, ok. Tātad it kā strādā, uzliksim propellerus un mēģināsim izlidot. Tātad nekas nekur neterās. Ok, slēdzam klāt. Kā mums sanāk pa priekšu, laikam ieslēgt to un tad pulti. Welcome to OpenTX. O, viss ir. Tātad roli mums ir uz otru pusi. Sanāk roli un vēl pa javu, vai ne? Nē, pa javu, nē, pa piču. Jā, tā tad jā, mums vajag šitos samainīt vietām. Un tagad mums viss strādā tīri labi. Tā, tātad es vienkārši pamainīju direction, kas ir vienkārši tātad
outputs un direction, nu to virzienu kā tādu pamainīju un viss, tā tad cerams redzēs, tā tulītās, reku redzēt tās bultiņas, vai ne? Un tur, kur nepieciešams, tur es pamainīju virzienu un viss aizgāju. Tā tad tulītās tad nolikšu kameru tā, lai varētu redzēt, kā, teiksim, izskatās tās multiprotokola uzstādījumi šeit iekšā. Un moduļu uzstādījumu tarānas pultī. Tātad izvēlamies modeli, tātad modeļu nosaukums un ejam pirmajā lapā, precīzāk 2.12, uz beigām. Tātad atlēdzam iekšējo moduli un pieslēdzam ārējo. Un uz PPM un 12 kanāliem, no 1 līdz 12 kanāliem. To mēs izdarām šajā lapā. Tālāk mums ir inputi un jau miksi. Pieslēdzu 6. Kanālā vēl šo ten slēdzi, tas mums būs tā kā flips, tātad, vai rolls, tātad, ups, un ir, ups, un ir, tātad, cik es sapratu, vēl tur var kaut kādas slēdzes pieslēgt klāt, es neesmu iedziļinājies, tā kā par to var palasīties, un kas tur vēl, principā, būtu vajadzīgs, bet, nu jā, praktiski, tas, laikam, arī galvenais, un kaut kādas kalibrācijas, man tā liekas, pat viņam nekādas nebija, tur atvieno, pievieno un viss tur atkal pa jaunu, man tā liekas. Tā kā, bet par to var kāds varbūt pastāstīt sīkāk par tiem kanāliem, teiksim, kur ko kanālu varētu uztaisīt. Tālāk vēl man vajadzēja rolu un piču invertā uzlikt. Tā tad ejam uz outputs un un šeit outputs un directions, vienkārši ar enter virzienu mainam, lai mums kustētos visu, teiksim, uz attiecīgu virzienu, kur mums vajag. Un jā, principā tas arī viss, kas ir vajadzīgs. Un tā tas viss izskatās. Mazliet uzkāros ar kameru turētāju, jo šitais ten, kas ir, kamera viņā diezgan nestabili turās iekšā, un man nav normāla gumija maziņa, lai, teiksim, varētu viņu savilt kopā, un diezgan tāda parasta mazākā, ko es atradu. Un viņš tur ļurkājus, un vēl nezinu, kā tur, nu, nestāv galīgi. Un diezgan tā, nu, nepatīka, ne? Tad viņi baigi šausmīgi, gan rīzai zina, karsto līmi gribās piebāst klāt, lai viņš tur normāli turētos. Bet šis ten dzeltnēs, kas nāca, kā viņš saucās, QXR, ne, QX, jā, 70. Tā kamera, protams, ļoti ideāli liela iekšā. Un jā, un tā es izdomāju šito ten lietot. Sanāk, ka viņa pa kādu gramu, mazliet kapiekām ir smagāka, un, diemžēl, man nav tik precīzi svari, tāpēc man tur viss tā ir aptuveni. Nu jā, un tad es vienkārši izfriezēšu vēl tad caurumus, un mazliet padarīšu mazliet to korpusu viņai vēl vieglāku, kā rezultātā, jā, liksim šito ten virsū. Viņš labāk turēsies un būs, principā, svars, domāju, beigās sanāks kaut cik vienāds, jo, principā, šeit arī tās sienas tādas pabiezas ir, un šeit viņas viss vienādas, tikai viņas ir daudz, tās sienas, teiksim, padaudz. Labi, tad izfrēzēšu caurumus. Nu, lūk, izgriezu caurumiņus. Tagad viņš pieļauj krietni vieglāks. Nu, cik nu krietni, bet nu ir. Tagad mazliet pacaurumoju. Un no tā tur vecā rāmņa paņēma arī tādas mazas nogriezu tā kā spacerīšus, lai tās ausas gluži tā baigi neliecas. Pašlaik domāju vienkārši divpusējo skoču viņu. Tā, lai bika pieķerās. Pēc tam ideālā laikam vajadzētu mazo gumiņus, kaut kāds tievās gumiņus, un jau apkārt rāmim, un lai viņš vienkārši sēž smuki iekšā. Pieskrūvēju, vienā pusē tas spacers man pārplīsa, ja tā skrūva diezgan parasna, bet nu, tik pofīgi. Priekšā neieliku, un
Tā viņš izskatās, principā, mazliet ir tā kā izliegts, bet, nu, nekas tur netraucēsies. Jā, tajā tādu gumiju varētu smukt cauri viņam iziet, un tad viņš baigi labi turētos. Tā kā, nebūs jāpameklē mazliet plānākas gumijas, un viss, ok, laikam tagad es tad uz tādu upsējā skoča, parastā kaut kādu švamīgā pielikušu, pieķeršu mazliet, un viss. Nu jā, tagad pielodēs vadus un varēs mēģināt jau lidot FPV. Nu tā, gatavs. 26 grami, pat mazāk nekā bija domājis. Domāju, provizoriskie dati bija 27-28 grami, bet 26 grami. Tā kā būs pat tīri ok. Tā tad pielodē jau klāta. Tu paši tad video un kameru redzēs, tad to ar gumiju nostiprinās vai kā savādāk, nu, tu principā izdomās. Pieslēdz klāt, viss strādā. Un tā kā atliek vien lidot. Un principā, jā, mācīties ar tādu maz arī lidot. Tā kā jābūt interesanti katrā gadījumā. Pagaidām tad visu labu un līdz nākošajā reizē. Čau!